Es esmu Atis, es esmu no vidusskolas, un man ir 15 gadi. Un es vēlos uzzināt, kā jūs sauc. Labdien, mani sauc Artis. Esmu 13-gadīgs zēns. Es eju vidusskolā. Labdien, es esmu Viktorija. Es mācos pamatskolā, un man ir 15 gadi. Ko jūs darat savā brīvajā laikā? Man patīk spēlēt volejbolu, iet ārā, ar savu sunu pavadīt laiku, spēlēt datoru. Nu, īstenībā tas pats. Arī nedarbojos volejbolu. Patīk iet ārā ar draugiem. Vienkārši pavadīt svaigā gaisā laiku. Un kad jūs dabūjāt savu pašu pirmo telefonu? Es savu pašu pirmo telefonu dabūju, kad man bija 7 gadi. Tas bija Nokia. Tikai tāds konkrēti Nokia. Jā. Man pirmais telefons bija manos 6 gados. iPhone 4. Wow. Jā. Un cik bieži jūs viņus izmantojāt? Baigi daudz, nē. Liekas daudz nevis gāju ārā. Tagad, kad jums ir tādi tā kā labāki telefoni, jums ir ierobežojumi? Nē. Pilnīgi ne, un nekad nav bijuši. Vai cik ļoti jūsu telefoni ietekmē jūsu dzīvesveidu? Daudz. Ar draugiem sarunāties pa telefonu, visu kaut ko es tur daru ar telefonu saistībā. Man liekas arī, ka daudz. Varbūt šobrīd, kad skolās ir aizliegta telefona, varbūt mazāk, jo ir tā kā tu pierodi pie tā, ka nevari. Ļoti daudz. Vai tas ietekmē jūsu miegu? Tikai jūs skatāties kādu seriālu un jūs nevarat aizmigt. Jūs tā kā vēl vienu. Jā, Ļoti. Nevar izturēt bez. Tu vienkārši gribas noskatīties līdz beigām, un tu nevari apstāties. Kāds iet? Vai jūs esat pamanījuši, ka jūsu radošā domāšana uzlabojas, kad jūs mazāk lietojat telefons? Nē. Man arī liekas, ka nē. Varbūt, bet varbūt vienkārši tu to neievēro. Minimāli varbūt, tā kā minimāli. Ja jums būtu jāizdzīvo nedēļu bez telefona, ko jūs darītu? Nošautos? Es jokoju. Es nezinu, iet ārā ar draugiem, rītdien braukātos. Es arī baigi neko vienkārši dzīvotu bez telefona. Spēlētos un iet ārā. Tā kā jūs nelietojat telefonu, jūs jūtaties brīvāki vai tā kā vieglāk sajūta? Jā, bet skatoties, cik ilgi neizmantojos, tā kā neesmu viņu izmantojis, teiksim, 5 stundas taisa, tas jūtīšos tā kā tā. Perfekti. Jā, man arī tas pats, jo tu sāc pierast pie tā, un tu jau liekas, wow, tu izdzīvo tik ilgi bez telefona, tev tā kā jau gribas vairāk un vairāk. Okay, tagad es gribu zināt jūsu viedokli, kā telefons ietekmē fizisko veselību. Es domāju, ka varētu viņš tā kā ļoti daudz ietekmēt, jo tā kā, steidžu telefonā, es labprāt kaut ko uzskos, tā kā, nezinu, popkornu, paciņu. Jebkurā gadījumā, man liekas, ka kaut kādā veidā jā. Labi, skaidrs. Bērniem un jauniešiem vajadzētu būt stingrākiem ierobežojumiem nekā pieaugušiem. Jā. Man liekas, ka varbūt tā kā mazākiem bērniem, varbūt ne mūsu vecumā gluži, jo tu jau pats sāc kontrolēt sevi un tu zini, kur ir tā robeža. Bet ja paņem mazākus bērnus kā pirmklasniekus, viņiem vienkārši ir kaut kāda histērija, ka tu atņem telefonu. Ne visiem, protams, bet lielākai daļai. Es tam piekrītu. Jā. Vai ir brīži, kad jūs jūtaties atpalikuši no dzīves telefona dēļ? Jā, es sēžu savu veco iPhone SE 2023. Nē? Nemaz? Īsti nē. Šitā te. Vai bez ChatGPT jūs esat nevarējuši kaut ko izdarīt? Nē, es īstenībā ļoti maz izmantoju tā kā ChatGPT. Ļoti maz. Es zinu cilvēks, kas izmanto katru dienu. Vai telefona atkarība ietekmē attiecības ar ģimeni un draugiem? Es teiktu, jā, uz tā kā labāku pusi, jo es varu vairāk viņiem runāt. Es domāju, ka nē, varbūt. No vienas puses, ja ņem tā kā ārta viedokli, tad jā, bet tā nē, I guess. Ko jūs darītu, ja jūsu telefona pēkšņi salūsta un nebūtu uzreiz jauna? Normāls dzīvo dzīvi. Neko? Man Dzīvot ir bijis tālāk. tā. Jā. Ko teikt? Tā kā konkrētāk ikdienā. Jā, Ko man ir jūs bijis tā, darījat? kad man telefons salūza. Sākumā man izturēja mēnesi, tam nedēļu podziņnieku.
Jā, bet tā kā ko tu darītu, ja tev tā notiktos? Nu, es reāli, man bija skolas laiks, es gāju ārā, arī savu datoru tur dažreiz apsēdos, paskatījos kaut kādu seriālu. Vienkārši, ja tu esi atkarīgs, tu mēģinātu dabūt telefonu un Atrast. izdarīt. Vai telefons vairāk palīdz sazināties, vai tieši otrādi attālina? Sazināties. Jā, sazināties. Bet no realitātes. No realitātes, no vienas puses tā kā Attālina. attālina, bet, ja cilvēks savstarpējo tā kā saita, tad nē. Kas ir trakāk būt bez naudas vai bez telefona? Bez naudas. Kādēļ? Nu, es labāk būtu ar pilnu vēdru un bez telefona, nekā ar tukšu vēdru un ar telefonu. Bet ieņem to, ka varbūt planšets vai dators. Nu, jā. Un Nu, skatoties, tad cik bez man telefona, jo tev ir nauda, bet tev piemēram ir dators, nevis telefons. Jā, un skatoties, cik tā nauda ir. Tur nopirkt no kaut kāda lombīša. Nezinu, tur simtnieku telefonu. Jebkurā gadījumā nauda. Jā, Vai telefons jūs dara gudrāks vai stulbāks? abas divas. Jā, abi divi. Skatoties kādai nozarei. Stulbāks, jo tu reāli tu nekoncentrējies, tu vienkārši noraksti visu pieejamu no ChatGPT mājas darbos. Bet, ja tu nekoncentrējies, tad Vai jūs spētu bez problēmām izdzīvot 24 stundas bez telefona? Jā, pilnīgi jā. Ja tev būtu jānodod padoms jaunākajai paaudzei, kādu padomu jūs nodot? ej ātrāk gulēt. Nesēt telefonā. Es nezinu īstenībā. No vienas puses varbūt tā kā ir labi, ka tiem maziem bērniem ir laika ierobežojums un vienkārši es to atstātu. Jo, ja paņemties mani, ka es biju maziņa, tad telefonu es tā kā izmantoju, bet ļoti, ļoti maz. Es vienkārši gāju ārā un es vienkārši par to aizmirsu. Aizēju pieklāvējos, pasauc ārā draugu un viss nebija tā kā telefons. Bet šobrīd, tā kā, ja ņem bērnus, tas ir trakāk nekā pieaugušiem. Tāpēc es nedotu vai nu telefonu vai likt ierobežojumu, bet līdz kaut kādai 3. 4. klasē varbūt. Jā, I agree with that. Es basically katru dienu eju ārā. Jā. Labi, paldies par jūsu laiku. Paldies!